Привет, мам. Поздравляю тебя с Днем Матери. Желаю всего самого лучшего, чтобы дети тебя слушались, чтобы в семье было все хорошо. Много денег, шоколадной жизни и, конечно же, самое главное, это здоровье. Чтобы у тебя его было больше всего. Dzējolītes par godu mātes dienai. Sveikas mammas, mātes un māmiņas. Vienalga vai jūs kundzes, meitenes vai dāmiņas. Gribu es jūs visus apsveikt šajos svētkos. Nav svarīgi kādos tērpos, galvenais, lai sirds ciltums neapslēptos. Prieku, laimi, saticību un, protams, arī mīlestību. Vēlēt vairāk, kā jūs esat devušas, es noteikti nevarētu. Tāpēc, mīļās mammas, sveicu es no visas sirds. Ja jūs kādreiz raudat, ceru, ka tās ir prieka asaras, kas birst. В этот день хочется сказать спасибо всем мамам на планете за самый лучший подарок – это жизнь. Поздравляю тебя с Днем Матери. Желаю тебе здоровья, долгих лет жизни, море счастья, улыбки и, конечно, терпения. Šajā laikā, diemžēl, ne visiem ir iespēja būt kopā ar savu māmiņu. Bet šodien sūta mīļas sveiciens virtuāli, bet pēc šī visa, lai to tiksimies un svinēsim kopā. Paldies par daudziem padomiem, mīlestību un rūpēm. Kā arī paldies par to, ka tev iespēja man dzīvot šajā pasaulē. Дорогая мама, поздравляю тебя с Днем Матери. Хочу поблагодарить тебя за твою любовь, заботу, за то, что ты у меня есть. Также хочу поздравить всех мам наших игроков, особенно наших молодых игроков. Для них ваша поддержка очень нужна. С праздником! Tālu. Pēc principā mammas jāsveic ir katru dienu, nevis tikai reizi gadā. Un ko mēs bez viņām darītu? Paši jau sevi nevarētu piedzemdēt.